Labdien! Gods vadīt pirmo sarunu ar Tomu. Sveiks, Tom! Sveiks, Edgar! Iesildoties divi ģenerālāki jautājumi, pēc tam mēs esam pie daudz speciālākiem jautājumiem. Kapitālais remonts tādā tavā ieskatā, tas bija tā kā kaut kā cēlonis vai kaut kā sekas? Droši vien, kas sekas, kā mēs ar tevi runājām. Mēs ar Edgaru nervozi sarunājāmies tieši klausoties Dinas prezentāciju. Un tomēr nevarējām nesākt ar to, ka nepasakām, ka ne jau tas kapitālais remonts ir tas, kas tos investorus tur aizdzina projām, ja kādu arī aizdzina, bet tas, kas bija pirms tam. Tā sliktā reputācija, kas vēl joprojām seko līdzi pirms kapitālā remonta laikiem. Protams, mūsu sarunas temats ir arī par kļūdām, tā kā es nesaku, ka viss ir bijis izcili un pasakaini, un tur arī nav savas sekas, bet tās bija sekas jau tam, kas notika pirms tam. Un es varu iedot, manuprāt, pagaidām tikai manuprāt, jūs varēsiet pateikt, ko domājat, labu piemēru, ko es dzirdēju vienā konferencē Briselē, un dzirdēju es to savā galvā. Uzstājās par AML labo praksi, tātad noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanas labo praksi, banka no kaimiņu valsts, kura bija pirms, apmēram tanī pašā laikā, kad mūsu melnie gadi bija ierauta ļoti skaļā skandālā, un viņi tagad kāpa uz skatuves, un tas, ko es pie sevs galvā domāju, aha, ko tad viņi man pastāstīs par naudas atmazgāšanas novēršanu, viņiem reputācija ir tāda, kā ir, tāda atmazgātāja vien ir, un es domāju, ka diemžēl, mums vēl joprojām tas nedaudz, vismaz prātos kaut kādai daļai sabiedrības un to investoru un strateģisko partneru velkās līdzi. Un tāpēc man ļoti patīk, Edgar, citāts no rīta ziņās, ka jaunais manī vēl novērtējums ir nodošana eksploatācijā tam kapitālajiem remontam. Jā, paldies. Runājot par FID, organizāciju, kuru tu vadi, es domāju, tur lielākajā šeit klātas to šo to zin, bet atkārtošana zināšana māte. Tu esi AML priekšnieks Latvijā, vai kas ir tā FID loma, lai mēs vēlreiz teikt, ko jūs noteikti nedarat, bet ko jūs noteikti darat? Es atbildēšu to otro jautājumu. Par pirmo jautājumu katram pašam, protams, spriest, mēs esam vadošā iestāde likumā noteikti, bet ar saturu tas jāizpilda katram pašam, un mēs to mēģinām darīt pietiekami piezemēti vismaz šobrīd, bet FID loma ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē ir salīdzinoši šauri. Tie modeļi atšķirās, es bišķiņ arī pastāstīšu par tiem modeļiem, bet galvenā doma ir saņemt aizdomīgu darījumu ziņojumus, viņus analizēt un ar maksimāli ātru un kvalitatīvu analīzi nodot informāciju kolēģiem, pieņemsim kolēģiem, kas sēž no tevis par labi, lai jau viņi varētu arestēt līdzekļus, iet uz tiesu un visi tā ķēde varētu stārādāt tālāk. Tā kā ne mēs esam uzraugi, ne mēs kādu sodam, ne mēs izdodam saistošus noteikumus. Necagatavojot likumus, vai ne? Mēs varam, protams, palīdzēt, bet mums nav pat likumdošanas iniciatīvas pašiem, diemžēl, vai par laimi, grūti teikt. Protams, mēs nekad to vadošo lomu, kas mums ir noteikti likumā, es vismaz ar kolēģiem interpretēju tā, ka mēs nekad neliedzam padomu, vismaz sadarbības partneriem valsts sektorā. Un ja kādam vajag vai interpretāciju palīdzēt, vai vienkārši viedokli, vai praktisku piemēru, tad tie būsim mēs, kas varēs atbalstīt. Pie šī jautājuma mēs noteikti atgriezīsimies pie jūsu lomas kriminālā procesā, bet ejot vēl tik tālu, tur ir pieminēt, ka es noteikti ir pieredze vairākās konferencēs, pasākumos starptautiski, kas šobrīd vispār ir galvenā tāda AML debata Eiropā, pasaulē, lai mēs neesam varbūt tādā savā dīķī, runājot par kapitālo remontu, bet paskatoties, ko šobrīd galvenkārt runā, kas ir tie galvenie temati, kas šobrīd visu uzmanību piesaista tādu pasaules līmeņa ekspertus. Ja mēs runājam par tādu lielo bildi, tad arī referējot uz ministru kundzes un Dinas teikto un pieminēto par manīvo novērtējumu un jauno kārtu, tad tagad pēdējo gadu lielā diskusija ārpus Eiropas bija par FAT, finanšu darījumu darba grupas, standartu atjauninājumiem. Tas, ko mums ir ne tikai jauna kārta, ir arī salīdzinoši jauna metodoloģija. Protams, viņa ir jauna vecā metodoloģija lielā mērā, bet ir diezgan daudz interesantas lietas, kas ir uzlabotas, atjaunotas, un manuprāt, visi interesantākais ir tie, kas zina AJO3, AJO4, 3. 4. Rīcības virziens, kas kādreiz bija AJO3, ja 3. Rīcības virziens bija finanšu un nefinanšu sektoru uzraudzība, tātad tas, ko dara Latvijas Banka Latvijā un valsts ieņēmuma dienests un citi, un AJO4 bija privātais sektors, kāda ir iekšējās kontroles. Tad tas, ko izdarīja šobrīd, viņus salika kopā un izjauca atsevišķi sadalot finanšu sektors un nefinanšu sektors.
Kāpēc tā izdarīja? Tāpēc, kad neviena valsts, neviena no šiem, izņemot vienu AJO 4, bet AJO 3 neviena nebija dabūjusi sekmīgu. Četru balvu sistēmā trīnieks, četrnieks ir sekmīgi, neviena. Un lai dotu iespēju kādam to sekmīgo vērtējumu saņemt tieši uz finanšu sektoru, lai tas nefinanšu sektors nepavalk uz leju, viņus sadalīja finanšu un nefinanšu. Tā kā mēs esam pirmā valsts pēc jaunās metodoloģijas, kam ir iespēja, liela vai maza, to es jums pateikšu pēc apmēram gada, dabūt to sekmīgo vērtējumu. Un tas arī, man liekas, tad būtu tas pats izcilākais reklāmas investīciju piesaistē. Un, ja mēs runājam par tādām praktiskām lietām, arī tas, ko tu droši vien dzirdīji, gan EFIP, gan citās platformās, ir virtuālie IBANi, ko mēs Latvijā vēl ļoti maz saskaramies, banking as a service, un tagad arī Latvijā mums parādās, bet tā ir Eiropā diezgan liela problēma, ir saucās white label ATMs, jeb es pat nezinu, kā viņus noteikti, bezuzraksta bankomāti, kas nepieder nevienam, bet atļauj darīt visu to pašu, ko atļauj darīt bankomāts principā. Vai ir citi white labeled produkti, kur tu nevari saprast īsti, kas kam pieder, tā zīmola realitāte, kas strādā. Jā, nevar uzraudzīt, nevar kontrolēt, un tad tur var notikt kopā ar ēnu ekonomiku, tā ir diezgan liela problēma. Mums vēl nē, bet jādara viss, lai nebūtu. Jā, virtuāli IBAN, man liekas, būs tas, kas visā ātrāk varētu atnākt pie mums, jo es domāju, ka tas ir ļoti daudz praktisku uzņēmumu noderīgs rīks, bet kuru var izmantot, acīm redzami, laikam, negodīgos nolūkos. Un tuvas valstis piedāvā. Jā. Kapitālais remonts 18. gads, 20. gads, 24. gads, nu, paņemsim no 6-5 gadu perspektīva no FID prioritātēm. Tu neesi FID vadītājs visu šo laiku, bet nu, tu notiek, esi domājis un skatījies tā kā atpakaļ skatā. Kas varbūt ir mainījies FID prioritātēs, nu tā, ja tā skatītos tad un tagad? 180 grādi viss ir mainījies. Nu, nevienam nav noslēpums, kad likvidējumās kredīties tādas pirmais riska profils, nu, kur latvieši nebija bankās, bet tie bija ārvalstnieki pārsvarā no austrumiem. Nauda ieskrēja Latvijā tikpat ātri pazuda, un Latvija tika izmantot tikai tāpēc, lai sarautu to saiti starp predikatīvu jau pēc tam naudas likumu, šķietam likumīgu izmantošanu, tad šobrīd tas ir pilnīgi pretēji. Mēs runājam par fokusējamies uz noziegumiem un cietušajiem Latvijā. Mēna ekonomika, protams, bet nu, arī digitalizācija notikusi karš Ukrainā, kas ir ietekmējis prioritātes, nu, tātad krāpšanas, sankcijas. Tā kā nu, pilnīgi citādāk tā bilde izskatās. Jums jākļūst arī digitālākiem, vai ne? Jā, mēģina. Nekas to neprasa. Bet, protams, lai sekot līdzi, lai strādāt, lai maksimāli labu informāciju kolēģiem pa labi nodotu, un viņi pēc tam varētu ātri reaģēt, tad, protams, ir jābūt digitāliem. Arī konferencēs viens no tematiem, protams, ir artificial intelligence, un kā tagad sliktie izmanto artificial intelligence, un valsts iestādes netiek līdzi, jo kāds ir izdomājis, ka tā ir sacensība, bet nu, īsti jau sacensība tā nav, ja krāpnieki izmanto artificial intelligence, lai ģenerētu zvanus, balsis un attēlus. Nav tā, ka man ir jāuztais labāks. Man ir jāliek kaut kas pretīm, lai noķertu. Un to mēs arī darām. Mums arī ir mašīna mācīšanās mehānismi, ko esam stāstījuši, lai palīdzētu noķert un maksimāli. Šobrīd tas fokus ir, lai atvieglotu mazas intelektuālās kapacitātes darbus un to pašu resursu novirzītu jau uz sarežģītākiem darbiem, kur to cilvēku prātu vēl vajag. Par pašu galveno, ko FID nodarbojas, ziņojumi par aizdomīgiem darījumiem. Jā. Četotie ziņotāji arī klāt ir daži vairāk, daži mazāk. Kas tu šobrīd teiktu tādi galvenās kļūdas vai pozitīvais vai kaut kādi novērojumi, ko redz vai pēc tā tas ir vairāk ārvalstu, vietie elementi, kas vairāk ziņo, kas vismazāk ziņo, no tāds aizdomīgo darījumu portrets šobrīd, varbūt arī negatīvais, varbūt arī pozitīvais. Ziņo, protams, visvairāk bankas. Es domāju, Latvijai tas ir arī loģiski, un tuvākajos gados īpaši citādāk tas nebūs. Maksājuma iestādes mums ir salīdzinoši maz. Cerams, kādreiz tas viss mainīsies, un vai kāds liels kripto uzņēmums atnāks Latvijā, vai kaut kas, lai to mūsu darbu padarītu vēl asāku un interesantāku, bet šobrīd nu, tās ir bankas, nodokļu noziegumi, bet ziņošana ir ļoti augstā uz šodien, ļoti augstā kvalitātē ar pietiekam maziem izņēmumiem. Bet, nu, protams, es teiktu, ka lielākā mūsu problemātika ir nefinanšu sektora ziņošana. Un es negribu kritizēt nefinanšu sektoru, ka tas ir par maz vai kā, vai ka visiem ir klienti, kas kaut ko nelikumīgi dara.
bet nu kaut kur jau viņi ir un nav tā, ka viņi neizmanto ne finanšu sektora pakalpojumus. Atkal tā nav Latvijas problēma, bet es jau Edgaram, kamēr pirkām kafiju lejā, minēju statistiku. Pagājušajā gadā no zvērinātiem advokātiem 5 aizdomīgi darījumi ziņojumi un tie, kas ir ziņojuši. Jūs zināt, cik jūs esat ziņojuši un cik tad ir ziņojuši visi pārējie. Un tie, kas ziņo, pārsvarā ir advokātu biroji ar pietiekam zemu riska apetīti. Un, nu, tas nozīmē, ka kaut kur kaut kas tomēr neatnāk. Šogad tāds ir viens. Un no juristiem, kas nebija arī aktīvi anketas aizpildīšanā, ja mēs salīdzinām ar advokātiem, pagājušajā gadā un šogad 3 ceturkšņos Edgars neuzminēja, cik tu minēji, Edgar, 10? Jā, ir precīzi 0. Un ja mēs vēl ieskaitām, vēl vienu gadu iepriekš ir precīzi 0, vēl vienu gadu iepriekš ir precīzi 0. Pilnīgi neviens ziņojums. Es saprotu, ka tas ir sarežģīti, tas ir laikietilpīgi, negribās to darīt, nu, bet tas nav attaisnojums. Ja mēs izvēlamies tādu profesiju un iekrīt kāds klients, nu, tāds, ko nevajadzētu apkalpot, nu, lūdzu. Arī, protams, nedaudz kritiku manā dārziņā vai fiddārziņā, ja ne savā, tad tā ziņošanas forma ir bijusi sarežģīta. Jā, tas... Es esmu dzirdējis, ka saka, ka bankām tādas pašas prasības kā parastam juristam, tā gluži nav, un šobrīd mēs arī esam uztaisījuši jaunu ziņošanas formu kopā ar juristiem, ar nefinanšu sektoru pārstāvjiem, kas ir atvieglota, un tai nevajadzētu aizņemt, nu, tiešām pirmo reizi stundu, otro reizi uz pusi vēl mazāk. Tā kā, ja tas ir bijis tas, kas attur, tad laipni lūgti nākt vēlreiz un mēģināt vēlreiz. Un mēs vienmēr, ja zvanīsiet, vienmēr palīdzēsim un iziesim cauri, kā to visu izdarīt, lai tas ziņojums atnāktu pie mums. Minēja banku iesniegt aizdomīgie darījumi dominē, kas, laikam, starptautis, tas tālākam arī normāli būtu, vai ne? Mums nav nekāda anomālija pret tādu... Ir atkarīgs. Nu, kā jau es teicu, tas standarts FATFA tika mainīts, lai nefinanšu sektors nevilktu uz leju finanšu sektoru vērtējumu, bet ir ļoti atkarīgs no valsts. Ja mēs paskatāmies finanšu centru, cik ļoti dažādi ir finanšu centri, vai ne, ir tādi, kas ir finanšu centri, kam ir bankas, kam ir maksājuma iestādes, un tad ir tādi finanšu centri, kā ir, labi, nesaukšu nevienu valsti vārdā, bet tādi, kas ražo tikai uzņēmumus, ko izmanto pēc tam visa cita pasaule, un ir tādi, kas piedāvā trasta pakalpojumus. Nu, un tikko bija trasta pakalpojumus, labi, tur es varu minēt, tā ir Jersey, pieņemsim, kas ir slavena ar saviem trastiem, uzticamajiem, un viņiem ir viens no labākajiem novērtējumu vēsturē. Un tur galvenie ziņotāji ir nevis bankas, bet tieši trasta pakalpojumu sniedzēji, vai dibinātāji, vai juristi. Tas ir tas, nu, ļoti atkarīgs no tā profila. Arī Maltā pieņemsim, kas, lai gan ir arī finanšu laikam centrs varētu teikt, vai azartspēļu online centrs, viņiem ir tāds ļoti interesants regulējums, kad jurists, kas dibina uzņēmumu, nu vai tenī mūsu profesionāla valodā TCSP, kas dibina uzņēmumu, viņš ir krimināli atbildīgs, ka to uzņēmumu neizmantos noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijai vai citam finanšu noziegumam, līdz brīdim, kamēr viņš neatdod to atbildību jau nākamajam juristam. Nu tā kā viņi ziņo, un viņi ziņo daudz, un tur ļoti daudz arī kvalitatīvu materiālu no turienes viņiem fidā iznāk. Tā kā, bet mūsu, kā jau es teicu, nu, pie mūsu situācijas bankas ir tas, ko mēs sagaidām, un tas ir arī loģiski, bet nu, nefinanšu sektors bišķiņ aktīvāks varētu. No tiem banku iesniegtajiem aizdomīgiem darījumu ziņojumiem tu kaut kā novēro to sabiedrībā kultivēto pārcentību vai ne ļoti? Atsevišķi gadījumi, protams, ir. Es varu vienu nosaukt savu mīļāko, briesmīgāko piemēru, ko mēs esam redzējuši, un pēc tā piemēra mēs arī bankai piezvanījām. Man liekas, tā banka arī šeit ir un stāsti. Tu esi ientriģējis viss. Vai arī nav, bet tā bija banka. Tā bija viena banka, kas noziņoja par klientu saimnieciskās darbības veicēju pensionāru, kas adīja zeķes un pārdeva tās zeķes un iesniedza viņas. Nu, pēc tam iemaksāja to naudu skaidrā naudā. Tur tas apjoms beigās bija ļoti maziņš, bet nu, tā patās maziņš. Un par to tika noziņots, lai gan cilvēks. Un cilvēkam tika aizvērts konts pēc tam. Nu, bet tādi gadījumi ir bijuši izcili reti, un nav tā, ka tas tur viens vainīgais būtu vai visi būtu vainīgi. Tiešām tie gadījumi ir izcili reti, un bieži arī medijos tieši tie, kas ir bijuši, tie, kas eskalējās, un arī komentāros, nu tie negatīvie ir bijuši tieši tādi. Šis saucamais Latvijas finanšu centra mantojums ir pirms kapitāla remonta ēras ziņojuma un iesaldēšanas. Tas ir beidzies jūsu darbā? Tas ir nodots tagad cilvēkiem pa labi, ja tā var teikt, ja? Vai tas joprojām sagādā arī jums jūsu resursu patēriņu? Sagādā, bet nu, nesalīdzinām mazāk tie ir
apmēram divi pilna laika analītiķi, varētu teikt, ne vairāk, salīdzinot ar to, kā tas bija pirms diviem, trīs gadiem, tas ir nu, īpaši pirms trīs gadiem, tas ir pilnīgi nesalīdzināms. Kaut kas vēl paliek, bet ļoti, ļoti maz un pārsvarā tas ir kolēģi pa labi pusē. Jā. Dažkārt mēs ziņojam, bankas, nebankas, kurš vairāk, kurš mazāk, un kādreiz tā, nu, kāpēc mums nav atgriezniskās saiknes no FIDE? Nu, mēs noziņojām kapa klusums. Vai arī kaut kāda rīcība notiek, vai kā tu redzi to izaicinājumu dot atgriezinisko saiti par to ziņojumu un pašu par sevi, kaut kā kolektīvi vai individuāli, kaut kāda esošā praksa, varbūt mēs nezinām, kāds varbūt, ko tu pat var pateikt? Ir ļoti atkarīgs no ziņotāja. Mēs sniedzam kredītiestādēm atgriezinisko saiti, lielākajiem ziņotājiem nefinanšu sektora arī. Mums ir konkrēts ziņojums liekas, pie kura mēs sākam sniegt atgriezinisko saiti. Ja tas būtu viens vai divi, nu, tad mēs tikai to darītu. Tas ir vienkārši neiespējami. Bankām mēs pasakām, kurus izmantoja, kurus neizmantoja, bet mēs to daram ļoti piesardzīgi, jo tā problēma, ko es esmu redzējis citur, ir īpaši, ja ir tāda nu, imīdiet uzreiz tā atgriezeniskā saite, mēs e-pasta formā šo ziņojumu izmantojām. Tad uzreiz tas ziņotājs sapriecājas, ka šo izmantoja un sāk ģenerēt tieši tādas pašas un visu pārējo aizmirst. Bet tas, ko mēs šoreiz sakām, ir šos mēs izmantojām, bet šos mēs izmantojām tāpēc, ka jūs izdarījāt izcilu darbu. Jo bieži arī slikts ziņojums var tikt izmantots, tāpēc ka kāds cits ir izdarījis ļoti labu darbu un viņš savalkās kopā, un tur ir ļoti ļoti daudz nianses. Un tā ka viens cilvēks, kā mēs to saucam, iniciatīvais ziņotājs atnāk no malas, noziņo mums iesnieguma formā un tagad pradēs prasīt, ko Fits ir izdarījis, tā nekad nebūs. Un es jums varu iedot praktisku piemēru, ka pēc opozīcijas politiķis noziņo par visiem koalīcijas politiķiem finanšu izlūkošanas dienestam un katru mēnesi prasa, nu, uzsākāt lietu, sākāt kaut ko darīt. Nu, jūs piekritīsiet, ka tas nebūtu loģiski, ja mēs tagad katru nedēļu atskaitītos uzsākām vai nē, un tas var būt vai tā ziņojuma dēļ, tas var būt dažādu lietu dēļ, un to varētu izmantot arī nepareiziem mērķiem. Finanšu izlūkošanas dienests arī, jūs redzēsiet naudas atmazgāšanas lielās lietas medijos. Jūs diez vai bieži redzēsiet finanšu izlūkošanas dienas nosaukumu tur, un tas nav tāpēc, ka mēs nepiedalāmies lietās, tas ir tāpēc, ka nav jāzina, kurās lietās un ko finanšu izlūkošanas dienas dara. Tāpēc, ka mēs neesam iestādi ar kriminālu procesu obligātumu, un nav paredzēts arī būt publiskai, kā tas ir citām iestādēm. Runājot par šo kriminālu procesu obligātumu, nereti arī kolēģi advokāti saka, nu, ka tur kriminālu procesā, kas tiek uzsākts vēlāk par 105. Pantu, ka to feed kaut kādu materiālu uzskata par tādu kā kriminālistisko vainas pierādīšanu, ka tā nav tikai objekti, nu, ka tur ir, principā, objektīvā puse faktiski ir pierādīta ar feed dokumentu. Kā tu redzi tāda, nu, tāda jūtīga tēma, bet, nu, kuri tā robeža, kā tu redzētu no feed perspektīvas, nu, kā feed materiāls būtu jāizmanto krimināla procesā? Atkarīgs no materiāla, mēs, protams, sūtam dažādas materiālas, ir tie, kas tagad saucās atzinumi, un tad pēc krimināla procesa 133. Pantu procesa virzītājs var jau lemt, vai izmantot viņu kā, vai atzīt par atzinumu, vai nē. Un, nu, tur pārsvarā ir lielas salīdzinošas naudas atmazgāšanas schēmas, vai arī ļoti vienkāršas. Precīzi krāpšanas, kur pēc tam ir naudas atmazgāšana, tie ir tie lielākoties gadījumi. Tos arī tiesas atzīst par pierādījumiem, manuprāt, tas ir ļoti loģiski. Un, ne jau tur atsaucas uz kaut kādiem dokumentiem ir tas pierādījums. Pierādījums ir tieši finanšu izlūkošanas dienesta analīze, un uz ko balstās finanšu izlūkošanas dienesta analīze ir uz faktiem pārsvarā, kas ir sekošana naudai. Mēs lejā nopirkām kafiju, mēs ļoti skaidri zinām, kur tā nauda aizgāja, un tā mēs viņai izsakojam līdz to visu aprakstam un sniedzam savu vērtējumu. Tas ir arī tas, ko izmanto, bet vai tas, es esmu dzirdējis jautājumu, vai tas būtu varbūt vienīgais pamats notiesāt. Tā īsti sistēma nav būvēta, tāpēc mēs neesam kriminālu procesuāli iestādi. Ļoti retās valstīs finanšu izlūkošanas dienests ir, vai izmeklētāji, vai prokurori, ļoti burtiski divi izņēmumi tādi ir. Bet es neteikšu, ka noteikti tā nevar. Varbūt ļoti vienkāršā krāpšanas schēmā tas būtu arī loģiski, lai to valsts resursu taupītu, kur skaidrs, bet nu, tādās vienmēr nopratināt cilvēku, tā kā vajag pajautāt viņa viedokli līdz ar to tā, ka FID mēs nevienu nepratinam, tā kā, nu, diez vai pavisam vienīgais tas būs, bet daļai izmantot, es domāju, tā ir tikai labā praksa, un es neredzu, ka kādam būtu iebildumi pret to, es neredzu, kāpēc. No, jautājumi no zāles. Pirmais būtu tāds vispārīgāks jautājums, kā skaidroja to, ka kapitāliem remontam nav praktiski nekāda ietekme uz Latvijas ēnu ekonomikas līmeni.
Bet tam jau arī kapitālais remonts nebija domāts. Pirmā atbilde, otrā atbilde, kā ta nav. Un kāpēc nav? Atkal, to varbūt kāds no tiem 18%, kas piedalījās kapitāla remontā, laikam nezināja, kas tas kapitālais remonts ir. Bet, protams, ka ir gan kapacitāte, gan resursi, muitas policijai, FIDam arī mēs fokusējamies uz lielām ēnu ekonomikas lietām, no ēnu nodokļu nozīguma, nevis ēnu ekonomika plašākā nozīmē. Tā kā noteikti, ka ir, un pagājušajā gadu, no aizpagājušā uz pagājušo gadu ir ļoti būtisks kritums no 26, kaut kas uz 23, kaut kas. Tā kā, es neteiktu, ka nav, bet nu, galvenais fokus jau kapitālajam remontam bija bieži tieši tas nekontrolētais reģionālais finanšu centrs. Pārrobežu plūsmas. Pārrobežu plūsmas, jā. Tieši sakārtot to. Te vēl jautājums, kā ar auto tirgotāju ziņojumiem par darījumiem skaidrā naudā vai tādi vispār ir? Nu, to, ka domāt sliekšņa deklarācijas, vai ne? Ne, auto tirgotāji ir arī likuma subjekti. Jā, tas nāk nevis no FATF, bet no Eiropas Savienības direktīvas. Viņi ir likuma subjekti, ja tirgo mašīnu virs 10 000 skaidrā naudā. Ņemot vērā, ka tas Latvijā teorētiski nav iespējams ar vienu izņēmumu, ko tagad neteikšu, bet ļoti maz ticamu izņēmumu, jo limits ir 7200, tādi ziņojumi ir ļoti maz, bet ir ļoti daudz lieli auto tirgotāji, kas ziņo mums tāpatās vai savu iekšējo kontroli dēļ un tieši saistībā ar sankcijām, un tie ziņojumi ir ļoti, ļoti kvalitatīvi. Nu, salīdzinot ar banku sektoru, tas ir salīdzinot ar maza daļa, protams, bet nu, tā, ka, kā šauj tā trāpa un ar ļoti... Man šeit kaut kā, laikam, nākotnē regulā, man liekas, vispār būs aizliegt šīs skaidrs naudas darījumi, man liekas, līdz kaut kādai daļai, bet tā, ka tur ir kaut Netik, kas... Nezemāks limits kā Latvijā šobrīd, cik es zinu. Vēl viens jautājums, vai naudas plūsma pati par sevi var tiet uzskatīt par noziedzīgu, ja netiek identificēts ne predikatīvais, ne aizdomās turumais legalizēšanā. Nu, acīm redzēt, laikam, tie ir cilvēki, kuri bieži vien ar naudas pārskatījumiem vienkārši legāli naudas sapina darījumos tādā veidā, ka viņi izskatās, ka tā ir legalizācija, bet īstenībā visticamāk, ka nav. Mans darbs ir strādāt dienestā ar aizdomām, ar pamatotām aizdomām, ne ar kriminālu procesu, līdz ar to es varu komentēt to savu daļu, un, protams, nu, nevienmēr atradīs predikatīvo, tā arī ir tā starptautiski labākā prakse, un pirmais AJO7 jautājums no novērtētāja Manival un Fatfā, kas atbrauc, ir tiesnesim prokuroram izmeklētājiem jautāt, vai var notiesāt bez predikatīvā, nenotiesājot par predikatīvo, un tad viss novērtējums pēc tam ir atkarīgs no atbildes jā vai nē, un jūs paši droši vien varat izdomāt, kādā virzienā tas iet. Arī 8. Rīcības virziena par konfiskāciju pēdējais, atjauninājums FATFā un iepriekšējā FATF prezidenta Raža Kumāra kunga fokus bija uz konfiskāciju bez notiesājošu spriedumu, kas tagad ir FATF standartos obligāti. Latvijā jau tas bija iepriekš, un ne visi ir sajūsmā, kā redzam, bet daži tieši ir pēc komentāriem jaunajā izlaidumā. Bet tas ir jaunais standarts, uz to gāja FATF, apstiprināja un tagad ies arī Eiropa visticamāk. Tā kā jā, būtu man atbildi. Vēl pēdējie divi jautājumi, vai tas ir jautājums, man liekas, ko teicu, mēs jau atbildējām, FID analīze ir pierādījums kriminālā procesā? Es teiktu, ka jā, nu, atkarīgs no tās analīzes konkrētās, atkarīgs no procesa virzītāja, bet manā izpratnē var būt, un to arī šobrīd atzīties, atkarīgs no valsts, atkarīgs no likuma Latvijā, es teiktu, ka jā. Trust un fiduciāro pakalpojumu regulējums Latvijā, nu, laikam šeit ir domāti, Es nezinu, tevi kaut mums nav mums nav regulēti trasti, viņi nav aizliegti. Mēs tieši šobrīd Manival kontekstā veicam pētījumu, lai apzinātu, cik Latvijā bankās ir klienti, kuriem struktūrās ir trasti, cik Latvijā īpašumi piedara uzņēmumiem vai sarežģītām struktūrām, kur ir trasti. Un tādi ir vairāk nekā es būtu gaidījis, bet tā, ka tas būtu kaut kāda milzīga problēma šeit Latvijā, es noteikti... Sankciju kontekstā ar to esam saskārušies ikdienas darbā, lai noteiktu kontroli un īpašumtiesības kādreiz arī mūsu darbā. Iepriekš pirmajā riska profilā, protams, mēs redzējām dažādas lietas sarežģītas un vēl sarežģītākas bija, bet nu, tā, ka Latvijā tā būtu izteikti problēma vai kā citādākas noteikti nevērtē. Es mazliet pārfrāzēšu šo jautājumu. Kā tu vispār vērtēji, var starptautiskās prakses kaut kur atmiņā kaut kas tāds ir? Izņemot līdzinējos pēdējos gadījumus par bankas vadības atbildību par bankas pārkāpumiem AML jomā. Krimināla atbildības jau aspektā. Vai bankas vadība varētu būt krimināltiesiska atbildība par pārkāpumiem, ko banka pieļāvusi ar iekšējās kontrolas sistēmām? Protams. Nu, ja tā, nu, tur, protams, tas ir jāpierāda, bet, nu, protams, mēs redzējām ne tikai Latvijā. Nu, Latvijā šobrīd ir aktīvas
lietas, ja es nemaldos, ir bijusi kaimiņu valstīs lietas. Tā pašā Maltā man šķiet ir bijusi lieta pret vadītājiem, ir administratīvi sodīti un arī krimināli sodīti, nu, protams. Tā kā likumi jāievēro. Paldies tev par sarunu. Mēs nedaudz pārtērējam laiku, bet es laikam piedodami. Paldies par jautājumiem. Visus arī centos nosekt. Paldies, Tom. Paldies, Edgar. Paldies, kolēģi.